Nodarīti plaši postījumi un izdesušas dzīvības. Šorīt jau atkal pār Ukrainas pilsētām bez žēlastības krīta iebrucēju raķetes. Smagi cieta Harkiva, vairāki desmit ievainoti un ir arī bojā gājušie. Raķetēm trāpot diviem daudz stāvu namiem, viens no tiem iznīcināts pilnībā, vēst apgabala militārās administrācijas vadītājs Oleks Sinekubovs. Glābējiem notikuma vietā darba bija daudz, cenšoties atrast un atbrīvot zem drupām aprektos. Šajā mājā dzīvo mans tēvs, dzīvoklī pirmajā stāvā. Tagad gaidām, cerams, viņu izglābs no gruvešiem, bet atklāti sakot, cerību nav daudz. Tur ir daudz dūmu. Glābēji tagad cenšas dabūt ārā no gruvešiem cilvēkus, kuri tur vēl varētu būt. Mēs jau esam evakuējuši trīs ievainotos no šīs mājas. Viens vīrietis tika saplosīts gabalos un šobrīd notikuma vietā strādā mūsu tiesu medicīnas eksperti un izmeklētāji, kur veic atbilstošas izmeklēšanas darbības, lai identificētu bojā gājušo. Dzirdējām sprādzienu, bijām pie mašīnas. Mums bija paredzēts doties uz Kijivu. Pārliecinājām savu meitu nākt mums līdzi. Mēs atradām koferam manām vakarklētām. Tāpēc, kad Krievijas federācijas sabruks, man būs ko vilkt. Cietusi arī Kīva. Tur uzlidojums ilga vairāk nekā 2,5 stundas. Vietējās amatpersonas vēsta, ka ievainoti aptuveni 20 cilvēki, bet no gruvešiem izvilkta jauna sieviete. Sākotnēji glābēji domāja, ka viņa gājusi bojā, taču izdzīvoja un tagad atrodas slimnīcā reanimācijā. Vairākos pilsētas rajonos postījumus nodarīja pretgaisa aizsardzības notriekto raķešu atlūzes. Paula Koškina, Latvijas televīzija.